Labrīt visiem! Kāpēc es esmu tik dīvaini? Es neatrodu laiku vlogot, kaut gan īstenībā man ir laiks, jo tagad vairs nav tie lielie teātra mēģinājumi, un mums tā kā ir brīvāks. Tas ir forši. Tagad ir ļoti jauka pavasara dienā. Man pirmā stunda nenotiek, tāpēc es vēl sēžu mājās un jau ir bez 8:25. Es braukšu 8:30 ārā. Tad, kad man oriģināla stunda sākās, jo, nu, man ir ērtāk vienkārši pasēdēt šortos zem segasiem. Jā. Šodien mēs it kā mērķībā taisam ēst, bet ir tā, ka mums skolā ir akreditācija, un viņi nāk vērot stundas. Viņi nevēro visas stundas, bet ir iespēja, ka viņi vēros tā kā mājotrību, un tad es gaņem, ka nevarēšu filmēt, so, gadās arī tā, bet, nu, ja es varēšu, tad es kaut ko nofilmēšu, ne visu, bet kaut ko, lai ir kaut kāds saturisks vlogs. Es arī, ka jūs redzējāt manu teatru festivāla vlogu, es viņu samontēju tikai vakar un, tā kā, aizvakar es nedaudz montēju, jo man bija kādas 40 minūtes daudz, tā kā, kontents, un man vajadzēja visu to sagriezt, lai nav pārāk daudz. Nu, jau pārsvarā es tur filmēju, kā mēs izlēmies. Es skaities, tā kā, uzdevu daudz dienas jautājumus, tā kā, uzrakstiet komentāros to un to. Tad es gribēju pajautāt, lai jūs uzrakst komentāros, vai jūs jūtaties kā pavasarī. Un, vai jūs jau sākāt riteņa sezonu, jo es noteikti jau sāku, jo ir pietiekoši labs laiks, lai brauktu riteni. Jēj! Jā, ļoti sliktas tās daktas ir. Tā, nu, ja atkal nopirkaņ citus striķīšus laborante, bet arī šitie dieskas nav. Bet man Hello. Tad zildīt vairs nevajag. Nu, vispār viņi nevajag zildīt. Es kā Arturs vārā. Čau, Arturi! Tā zilē no gūstnes ielēt labi. Čau, vecīt! Sveiki! Jo. Arturs dedzināja sēru, viņš tāds mirs. Kurš ir kaļķūdens? Tur ir atzreiz. Man bēdas lēd ārā. Fui! Mēs taisam pīrāgi mīgu. Nē, pīcē mīgu? Kač kaut kādu mīgu? Pīcu virpuli. Jānsis krāns ir dusmīgs. Jā, viņa dusmīga, ka es negatavoju. Labi, vīs. Skādrs. Tik netizdojies, atkal būs tās pārbūt griezā. Tā, to mēs piemetīsim. Tu tāpat neizgriez. Jā. Tas tāpēc, ka prasa izgriezt ārā visi interesantāko. Un man ir tāds... Ko tad? Hei, Daiguns niec, mēs saprotam. Tagad baibi jau rulē otru pīci. Tad Anija cenšas būt normāla. Vien pīci virpulīši jau ir jā. Davidāši. Zini, es atceros divas rindiņas no dzējoliša. Skaties, kam tev smīgi ar olām sisties un pa gultu jautri. Skaidrs. A kāpēc ekonomija, prosto skolas ekonomija, ūdens tek vārdu ļoti smalā. Skolā ir jāekonomē. Es par to nemaksāju. Vajag atbalstīt savu skolu, vai tad ne? Nē. Jūs ja mani neatbalstu. Nē, tas izskatās tik ļoti nē. Atvairojot. Da. Jā, bet šī super. Ap. Tadā mēs prasīsim par Bye, bye. Nē, tas tas ir. Kā skaties, jā. Es to parādīšu pirmo, es piešu man labu sanāku. Pateicu, ka Ziedu kečupu. Ja tak sa.
Tā tad mēs pabeidzām. Es uzklāju galdu, kā vienmēr. Man dzimst ļoti ātri idejas. Tas vienalga vienmēr izklausās tik dīvaini, kad tu pasaka, ka tev dzimst idejas. Un jā, piedzemdē ideja. Un tad mums vēl cepās tās bulks. Bulks, jā. Tas nekas, pagaidi. Oi, tu jau filmē. Tā labāk izskatās. Vienmēr šis ir palīdz. Šiep pavārs, buāj, buā! Atpoģis mīl. Sušefārs. Sušef. Tu esi sušef, Jan. Es esmu tas, kas visu laiku ēd visu. Jaiks. Tas jaunaņais palīgs, kurš atnāc strādāt, lai tā ēd. Jā, es pēc dzīves satiču. Tā! Jūs esat gandarītas ar savu darbu. Jā. Kā jums patīk galvs? Ideāli. Man patīk kā... Nogaršojot. Jā, es zinu garšī. Labi, aptīt! Veiki, atpakaļ! Es tagad neeju mājās, es eju uz paskastīti. Es nezinu, kāpēc es to izdomāju rādīt, bet nu... Iedomājieties, ir skaistas debesis šauraut manai māsīcai, kuri noteikti šo vlogu neskatās. Jo viņi saka, ka viņi skatās mans video, bet reāli... Pēc viņas reiks izteikts, var saprast, ka viņa nestās. Un plus, es vēl varu aiziet pastagāties ar suni. Ko tu dari? Tev ķepiņus sop. Ķepiņus. Jēj, skaistas debesis un laimīgs vai slaimīga. Jā, mēs ejam uz paskastīti. Mēs tikai esam pilsētas nomalē. Jā. Un tad, kad mēs pasūtījām žurnālus uz mājām, jo manai mamai patīk žurnāli, tad mums nāca arī tā kā Zemgales ziņas, nē, Jelgavas vēstnesis, tā kā bezmaksas avīze, bet tagad reāli pasniegs slinko, un tā kā nav jānas žurnāli, tad arī nenas to, kaut gan te ļoti daudz jau ir paskastītas. Jā, mūsu pasniegs slinko. Es saprotu gripas epidēmijas laikā, bet tad, kad tā gripas epidēmija nav, jā, jo pasniegs cilvēks, viņš var saslimt, bet tad, kad viss ir okej, tad viņš vienkārši nevar atnest tā vīzīti. Viņam tāpat tās reklāmas pēc tam kaut kur jāmet ārā. Es nesaprotu. Bet jā, man esam slaimīgs. Nekā. Es tev tiec, ka mūs pasniegs slinko. Es tā jau atnāku reāli reizi mēnesi jūs paskastīt, un tad tur nekad nekā iekšā nav. Viņa man tā palīdz mācīties. Atkal ekrāns uzdās, iznībā es nemācos. Bet tas man tāds prikals, ja es sešu pie galda, tāds, ak, Dievs, viņa atkal man palīdz mācīties. Un, jo es tagad savācu visu beidzot. Un man viņa krītas nervi. Jēj! Jei, es skatos reāli bullet journal, kā plānotā video. Un jā, es domāju, ka es īstenībā pabeigšu šo vlogu, jo es neko nefilmēšu, vairāk ir jau 9. Un jā, tad jau tiekamies kādā citā vlogā. Es zinu, es nelieku katru dienu vlogus, un es cenšos kā vairāk likt vlogus, jo man sanāk filmēt savā otrā kanālā
es ievietoju reizi nedēļā video, sestdienā vai svētdienā, kā kur reizi. Un, jā. Viņai astekarējās. Labi, es beigšu runāt un atā tiekamies jau nākamā vlogā. Čau!